Baltijas reģions gāzes iegādēji izmanto terminālu Lietuvā, termināļu Somijā, kā arī Lietuvas Polijas starpsavienojumu. Jebkurš gāzes lietotājs, kurš pašlaik lieto gāzi, var būt pārliecināts, ka tā nav Krievijas gāze. Mēs no Krievijas gāzi Baltijā un Somijā nepērkam. Liela daļa no reģionam nepieciešamās gāzes jau iepriekš Inčukalna pazemes gāzes krātuvē tiek atlikta apkuras sezonai. Krātuvi, kur kurināmais materiāls noglabāts apmēram 700 metru zem zemes, šobrīd uzpildīti par apmēram 80%. Tomēr Inčukalnā aktīvā iesilpnēšanas sezona turpinās arī šobrīd. Un kā dzirdam pēc skaņas, gāze krātuvē ieplūst arī tagad. Jau pašlaik noglabātais, kas sasniedz te 20 teravatstundas, ievērojami pārsniedz Latvijas pērnā gada kopējo patēriņu. Ziemā dabas gāze visiem lietotājiem būs pieejama pilnā apjomā, cik nu kuram to baidzēs. Vienlaikus tas, ka Inčukalna krātuvē ir tik daudz gāzes, automātiski nenozīmē, ka viss paredzēts tikai Latvijas tirgu. Pēc man esošās informācijas, apmēram 50% no rezervē esošā dabasgāzes apjoma pieder ārvalstīm. Bet precīzi pa valstīm, protams, es jums nevaru pateikt. Ir Latvijas kompānijas, kas gāzi tirgo ārzemēs un pretēji. Varbūt arī tā, ka ārvalstu uzņēmumu gāzi savukārt pārdod šeit. Papildus tam, kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, Inčukalna gāzes krātuvē tiek uzglabātas arī te 2 teravatstundas Latvijas strateģiskajām rezervēm, kas pasargā, ja gāzi nevar piegādāt caur jau minētajiem termināļiem. Mums ir pietiekama rezerve, lai varētu nodrošināt arī Latvijas patēriņu tādos apstākļos. Inčukalnā aktīvā gāzes iesūknēšanas sezona turpināsies līdz oktobra vidu. Taču Konexus neizslēdz, ka nepieciešamības gadījumā, līdzīgi kā pagājušajā apkuras sezonā, gāzi uzņēmumu varētu noglabāt arī iepriekš tam neraksturīgajā ziemā. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.